Labrīt! Vakar dienas vidū redzamību galvenokārt valsts centrālajā daļā un pēc tam vēlāk pēcpusdienā arī valsts austrumos apgrūtināja stipras lietus. Rīgā, jā, pusstundas laikā un kopumā gandrīz stundas un divu laikā nolie trešdaļa no mēneša normas un apludināja ne tikai ielas, kas šobrīd ir redzams te video, bet arī pāris lielveikalus, lielveikalu iekštelpas, tāpat arī stāvvietas un tik tiešām bija ļoti stipras lietus, kas burtiski uz kādu laiku apgrūtināja un apstādināja vietām pilnībā satiksmi. Bet jāteic, ka stipras lietus skāra ne tikai valsts centrālo daļu, bet arī valsts austrumus. Turklāt lietum pievienojās arī brāzmains vējš ar ļoti krasām un mainīgām vēja brāzmām. Un šie video kadri savukārt no Cēsīm, no Cēsu apkaimes, kur redzams, ka koki ir burtiski noliekti nost un tiešām postījumi visai lieli. Bet vēl līdz dienas vidum daudzviet valsts austrumos gaisa temperatūra sasniedza 25, 30, 31 grādu. Un jā, kopumā 5 novērojuma stacijās valsts austrumos ir uzstādīti jauni maksimālās gaisa temperatūras rekordi. Un viskarstākais laiks līdz 17:00 vakar bija Daugavpilī 31,5 grādi. Nu, šāda temperatūra Jūlijas ar rekordiem sācies arī. Ja dienās nav gaidām, jā, bet jūlijas un it sevišķi 1. Jūlijas, nu tādu ieradās. Visai spēcīgu pieteikumu. Grib konkurēt ar jūniju. Jā, iespējams, ļoti iespējams. Bet jāteic, ka šis rīts ir krietni vien mierīgāks. Valsts lielākajā daļā spoži spīd sauli, nokrišņu šobrīd nav, bet dienas gaitā gan mākoņu daudzums palielināsies. Un galvenokārt rietumos pēcpusdienā un arī vēlākā vakarā galvenokārt valsts centrālajā daļā ir gaidāmas lietus. Bet šis rīts tātad vēl ar skaidrām debesīm rīta agrumā vietām bija izveidojusies migla un gaisa temperatūra rīta agrumā bija robežās no 9 līdz 13 vietām 16 grādiem. Vēsāka diena būs Kurzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra 18-19 grādi, bet citviet valstī gaisa temperatūra sasniegs 21-23 grādus. Rīgā rīts ir saulēns, šobrīd gaisa temperatūras 14-15 grādi dienā līdz 19-21 grādam. Un dienas pirmajā pusē Rīgā nokrišņi nav gaidām, bet pēcpusdienā un vakarpusē arī Rīgā ir iespējams neliels lietus.